Dievs sūtīja savu vienzimušo dēlu, lai glābtu jūsu dvēseles. Dievs sūtīja savu dēlu. Bet kas sūtīja tevi? Pasaule stāv uz naža asmens. Izvēlies. Tu nekad neuzzināsi, kurā no šiem pakalniem ir dzīvojis tavs vectēvs. Bet tev ir jāzina, kā viņš ir dzīvojis. Jo kā vienmēr, pasaule stāv uz naža asmens. Izvēlies.